Labvakar, mīļie draugi! Mēs esam ļoti priecīgi, ka jūs esat kopā ar mums šovakar šajā izrādē, kuras tapšanā piedalās vairāki kolektīvi un ļoti daudz radoši cilvēki. Izrādes vizuālā iecere radās pirms diviem mēnešiem, kad Sandra Savīne Jaungaldē, viņa ieradās šī iecere, dzirdēja daņču muzikantu Jāni, spēlējam kāzu melodiju. Un tad lūk, šo divu mēnešu laikā izrādes iecere savijās ar tagadni, pagātni, nākotni un ir tapis tas, kas ir tapis. Būsim kopā. Paldies! Tas ir tikai viens vakars martā, kadā mazā lauku sētā tiek postas un svinētas kāzes. Ierodas muzikanti, viesi, dancotāji, čigāni, skan dziesmas un danči. Pamanē draudīgi duņu lielgabalu. Tur lielvaru augadas puš un svin gar. Rīda cilvēku pret cilvēku, tautu pret tautu. Kas ir Rīgs un izpostīs zemi? Tomēr cīruļi atgriežas. Tiem nav baili, jo tie tic pavasarim un priekam. Tiem vienalga, kurš sauc viņu dzimto zemi par savu. Jo tie nezina, ka tā ir visu viņu dievu zemi. Un Dievs ir mīlestība. Ļausim tai valdīt par mums, un zemes aplauks ziedos. Oh,
sveika, Līna! Sveika! Beidzot atkal esmu dzimtenē. Oļ! Vai jūs ilgu laiku? Nu, tad jau redzēs! Jā, zaļāk par mājas priekš Mauru. Vai tālā jūras zilāka par muzejo? Jā, zilāka par Dītmalu. Vai medus saldāks, meitas daļākas? Nu? Neteikšu gan. Tad, ko tu mūždien meklē tur? Nu, nebesūlo. Vai tu pārmet man par to, ka esmu atgriezies? Labāk, nāc, iemācīšu tev vienu īru deju. Nāc. Mūzikā uzspēlē. Tā upē,
tik balta tā. Kā lauks, kuram gāja pirmīt garām. Tik balts, ka bail pat pieskarties. Līgumainiņu?